Pēc ilgām diskusijām un situācijas izvērtēšanas Talsu novaddomes deputāti vienbalsīgi lēma līdzfinansēt Sijā Talsu ūdens projektu ūdens saimniecības pakalpojumu attīstības stendē otrā kārta. Projekts jārealizē līdz 2022. Gada 31. Martam. Projekta ūdens saimniecības pakalpojuma attīstības stendē otrā kārta vēsturu aizsākās jau vairāk nekā pirms 2 gadiem, kad sākotnēji Sijā Talsu ūdens paredzēja sakārtot ūdens saimniecību abās stendes pilsētas daļās. Tobrīd tas bija paredzēts 558 iedzīvotājiem un izmaksātu gandrīz 2 miljonus eiro. Vēlreiz veicot tātad aprēķins un novērtējot visu šo situāciju, mēs nolēmām tikai būvēt šeit ziemeļdaļā 320 iedzīvotājiem, apmēram, tas ir 90 pieslēgumi, 90 mājas pieslēgti. Tā ir Liepu, Ozolu, Rožu, Saules un Brīvības ielas. Viens no tiem iemesliem bija tāds, kad attīrīšanas iekārts arī vairs neparedzēja kohēzijas fonda līdzekļus izbūvē. Un tās arī jāizbūvē par mūsu pašu, tātad vai nu novaddoms vai Talsu ūdens naudu. Mainītais priekšlikums tika iesniegts Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā. Tā kā projektu nevar realizēt bez Talsu novaddomes līdzfinansējumu, tad jaunais sasaukums nolēma to nodrošināt no nākamā gada budžeta 348,650 eiro apmērā, ņemot aizņēmumu valsts kasē un nodrošinot pašvaldības galvojumu nākamajā gadā Sijā Talsu ūdens aizņēmumam teju 150,000 eiro apmērā, taču lielāko daļu 73,7% seks kohēzijas fonds. Šis projekts ir jāvirs tālāk un jārealizē, jo šī ir prasība arī no Eiropas Savienības puses, ka cilvēkiem jābūt nodrošinātiem ar kanalizācijas pakalpojumiem un līdz ar to nepildot šo prasību, mums arī rasties zināmas problēmas, un šobrīd šis līdzfinansējums ir pieejams, līdz ar to mēs to izdiskutējām garu un plaši, jo šis ir viens no tādiem lielākajiem projektiem šobrīd, ko jaunais sasaukums domas sēda apsiprināja līdz ar to, jā, un tādā veidā arī izdiskutējot, visu šos apsvērus ņemot vērā, mums daudz patiesībā iespēja manevrēt nebija. Šobrīd stendē pie centrālās ūdens un kanalizācijas sistēmas ir iespēja pieslēgties vien aptuveni 35% iedzīvotāju saimniecību, kas ir viens no zemākajiem rādītājiem Latvijā. Projekta otrajā kārtā paredzēts izbūvēt 3,3 km kanalizācijas vadus, rekonstruēt esošo ūdensvadu un izbūvēt jaunu tieši 600 metru garumā. Lai projekts tiktu pieņemts, ir jābūt nodrošinātiem vismaz 90 pieslēgumiem. Ja kāds no iedzīvotājiem atteiksies, tad pastāv risks, ka daļa no līdzfinansējuma būs jāatmaksā. Lai gan Talsu ūdens ir savācis visu iesaistīto iedzīvotāju parakstus, šobrīd Gunārs Krišjāns un viņa kaimiņa projektu nemaz tik viennozīmīgi nevērtē. Izbūvēt savu dzīvumu ēkas iekšējo kanalizācijas tīklus, ēkas pagalba tīklus, lai varētu noslēgt līgumu. Te nav rakstīts, ka es pieslēgšos. Ja man nebūs iekšā ūdens, kā es varu pieslēgties ar kanalizāciju? Un es tāpēc arī gaidu, ka būs tas projekts, jo šeit iet. Sakar kabels, apmēram kā 70 cm no žoga. Tur tāpat tās metras iet elektrības kabels. Pēc likuma, aizsāga josles likuma, šeit neko nedrīkst vidū rakt. No katra 2 metri ir aizsāga josli. Pēc jaunās asinizācijas pakalpojuma izvēršanas tarifa, ja sāki domāt, kurš būs lētāks variants vai maksāt. To, vai kāds būs tas izcenojums, mēs jau nezinām. Sijā Talsu ūdens valdes priekšsēdētājs Igors Kuda sola, ka projekta dēļ pārējiem novada iedzīvotājiem tarifa likma nepaaugstināsies. Projekta īstenošana varētu sākties jau šī gada beigās. Baiva Denberga, Terēze Matisone, Roberts Eiklons, Talsu televīzija.